Re! Viss ēters ir te! Bija jāpaiet precīzi 5 gadiem, lai 12. novembrī uz skatītāju pārpildītās koncertzāles lielais Zintars skatuves otro reizi kāptu pasaules slavu iemantojusī akordeoniste Ksenija Sidorova. Iepriekšējo reizi viņa šeit muzicēja 2017. gada 12. novembrī. Man ļoti patīk pateikt, ka tas ir puzlis un katrs skaņdarbs taisa kaut ko savu, viņam ir sava loma. Es šo programmu ļoti ilgi esmu to izgudrojusi tā pandēmijas laikā un kopā ar direkciju no koncertzāles. Tad paldies arī Timuram un Baibai par to, ka viņi palīdzēja mums to izdarīt. Šī programma, ko viņa ir sagatavojusi, nu, ir tiešām milzīgs pagodinājums uzņemt Kseniju šeit, kur viņa atklājās mums kā māksliniece. Mēs redzam pilnīgi viņas pārdomas un viņas sajūtas, kas viņa visur šajā laikā bija uzrunājušas, bet tieši Liepājā viņa atklājās dialogam kopā ar publiku. Ļoti filozofiska, ļoti pārdomāta programma. Patiesībā ļoti liels prieks, ka ir tik daudz cilvēku, ka šis projekts beidzot notika, jo tas bija iecerēts jau pirms vairākiem gadiem pirms pandēmijas. Ksenijai ir ļoti labs smeķis noķert, lai ir kaut kas tāds vieglāk saprotams un tā pašā laikā arī tāda kā klasika. Pēc koncerta māksliniece tikās ar saviem atbalstītājiem, lai aprunātos un sniegtu autogrāfus. Liela daļa no faniem bija tieši jaunie akordeonisti, kurus Ksenija patiesi iedvesmojusi attīstīt savus talantus šī instrumenta spēlē. Es nekad neesmu redzējis, ka akordeons varētu spēlēt uz tādu piano, kad dzird, kā sit pa taustiņiem, gan arī, ka visi mūziķi spēlēja kopā ļoti sinhronizēti. Likās perfekti. Katrs no mūziķiem, viņiem bija katram sava loma, un viņi šīs lomas izpildīja vienkārši brīnišķīgi. Un tas mani tā uzrunāja, jo aizvarot acis varēja vienkārši visu iztēloties. Es pats spēlēju akordeonu, un vienkārši tas ir mans instruments, un es jau daudz gadus vairāk nespēlēju, bet tas ir kaut kāds tāds tāls sapņa, kaut kāda vīzija, ja, kas man atsaucās atmiņā. Vienkārši meistarība ir kaut kas fantastisks un tiešām aizsūstināju viņas ir dziļumiem. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzemes.